Sveicināti! Nesenajā raidījumā, salīdzinot baltu valodas, sanāca runāt arī par latgaliešu valodu, vai kā to bieži sauc par latgaliešu dialektu. Gan komentāru sadaļā, gan daudzviet reālajā dzīvē Latvijas sabiedrībā domas dalās. Daļa novērtē atzinīgi to, ka tiek pievērsta uzmanība arī latgaliskajam. Bet ir arī tādi, kuriem īsti nepatīk atsevišķa latgaliešu valodas apspriešana, un varbūt pat tādi, kas to uzskata par kaut ko nepareizu un bīstamu. Kā tad īsti saukt latgaliešu runu? Par valodu vai dialektu? Kā mēs vispār nonācām pie tā, ka Latvijā izveidojušies šie divi valodas paveidi? Un galu galā, ko no tā varam sagaidīt nākotnē? Atbildes uz šiem un citiem jautājumiem meklēsim šajā kanāla Laika doma raidījumā. Sāksim ar to, ka apskatīsim, kas vispār ir valoda, dialekts un kas ir izloksne. Šeit centīšos to paskaidrot pēc iespējas tuvāk aprakstam, ko noteikuši latviešu valodnieki. Citās valstīs tas iespējams ir definēts arī savādāk. Kā jau bija gaidāms, atbildes seno jautājumu, kas atšķir valodu no dialekta, nebūtu nav vienkārši. Vispirms izšķirsim divus jēdzienus – valoda un rakstu valoda. Valoda pati par sevi nav viendabīga, tā ir dialektu kopums. Dialektu varētu arī saukt par teritoriālu valodas paveidu. Latviešu valoda sastāv no 3 dialektiem. Vidusdialekta, tas ir latviešu valodas paveids, kurš izplatīts Kurzemes dienvidu daļā, visā Zemgalē un Vidzemes vidienē. Tas ir par pamatu standarta latviešu rakstu valodai, kurā notiek lielākā daļa saziņas Latvijā, ieskaitot arī šī raidījuma tekstu. Otrais būtu lībiskais dialekts, kurā runā Kurzemes ziemeļu daļā un ziemeļu rietumu Vidzemē. Tās ir teritorijas, kurās Latvijā visilgāk dzīvoja līvu valodā runājošie cilvēki. Tagad, lai gan līvu valodu lieto ļoti reti, tā tomēr ir atstājusi iespaidu uz latviešu valodu, kura tiek runāta šajos apgabalos. Cik zinu, lībiskajam dialektam nav izstrādāta sava rakstu valoda, vismaz ne oficiāla rakstu valoda. Trešais – augšzemnieku dialekts, jeb tas, ko vietām sauc par latgaliešu un vietām arī par sēļu dialektu. Tajā runā Latgales reģionā, daļēji Sēlies un nedaudz arī pašā tālākajā Vidzemes austrumu apgabalā. Arī šim dialektam, tāpat kā vidusdialektam, ir izstrādāta sava rakstu valoda. Tātad latviešu valoda sastāv no 3 dialektiem un 2 rakstu valodām. Šajā raidījumā tā saukšu par standarta latviešu rakstu valodu un par latgaliešu rakstu valodu. Tieši šo rakstu valodu esamība ir tas, kas ļauj runāt par 2 latviešu valodas paveidiem, kas abi pieskaitāmi pie latviešu valodas, tomēr tie nav identiski. Tad vēl ir tāds retāk lietots jēdziens kā izloksne, kas būtībā ir dialekta apakšgrupa. Senākos laikos Latvijā izšķīra vismaz 500 izloksnes, kuras runāja atsevišķos Latvijas administratīvajos iedalījumos. Piemēram, viena ciemata vai tuvu esošu ciematu vai citu apdzīvotu vietu grupā. Tātad katrs no latviešu valodas 3 dialektiem sastāv no vēl vairākām izloksnēm, kas savā starpā ir cieši saistītas un satur kādas noteiktas sava dialekta raksturojošas pazīmes, bet tomēr nav identiskas. Izloksnēm parasti nav savu rakstu valodu, ja vien kāds vietējais entuziasts tādu uz savu roku neizveido. Tad nonākam pie jautājuma. Ja gadījumā tiek lietots vārds latgaliešu valoda, vai tas nozīmē, ka latgaliešu valoda būtu jāuzskata kā kaut kas nošķirts no latviešu valodas? Kā piemēram, ja salīdzina latviešu un ķīniešu valodu? Un atbilde ir nebūt nē.
Latgaliešu valodu varētu uzskatīt kā sinonīmu latviešu valodai. Latgaliešu valoda arī ir latviešu valoda, bet var tikt lietota arī tādā veidā, lai runātu par valodu, kas runāta tieši Latvijas Latgales reģionā. Līdzīga situācija ir piemēram Spānijā, kur, lai gan parasti runājam par spāņu valodu, Spānijā tai ir arī otrs oficiālais nosaukums – kastīliešu valoda. Spānijā ir ar likumu noteikts, ka priekš savas valodas apzīmēšanas var lietot abus šos vārdus – gan spāņu valoda, gan kastīliešu valoda. Taču vēl vārds kastīliešu valoda var tikt lietots arī kā noteikta spāņu valodas paveida apzīmējums, kurš tiek lietots Spānijas ziemeļu vidienas reģionā, ko sauc par Kastīliju. Labi, ar pašu terminu latgaliešu valoda būtu skaidrs, bet kāpēc runāt tieši par latgaliešu valodu kā īpaši atsevišķu latviešu valodas paveidu? Tas tādēļ, ka latgaliešu valodai ir aptuveni 300 gadus ilga rakstības tradīcija. Tālāk pastāstīšu par to vairāk. Paskatīsimies, kā attīstījās latgaliešu rakstu valoda. Pašus pirmos rakstveida piemērus, kā latgalieši jeb leti sanāk izrunāja savus vārdus, varam atrast 13. gadsimta kroniku tekstos, kur minēti vairāki vietvārdi un personvārdi, kā piemēram vārdi Kūkenojs un Tolova, ko lietoja mūsdienu Kokneses un Tālavas vietā. Šie vārdi liek domāt, ka jau šajos laikos varētu būt pastāvējusi mūsdienu Latgales reģionam raksturīgā patskaņu maiņa. Tomēr šo piemēru nav pārāk daudz, tādēļ tas nav tik droši apgalvojams, un noteikti tā sakarā būtu jāveic kādi plašāki pētījumi. Pirmā grāmata, kura iespiesta lietojot latgaliešu rakstu valodu un saglabājusies līdz mūsdienām, ir 1753. gadā izdotais Evaņģēlijs visam gadam, kas bija reliģiska rakstura grāmata. Iespējams bijis arī kāds izdevums jau 23 gadus agrāk, bet par to nav saglabājušās drošas liecības. Atšķirībā no rakstu valodas, ko Latgalē lieto mūsdienās, tā laika rakstība vairāk balstīta uz Dienvidlatgales izloksnēm, un rakstīts tika pielāgojoties poļu rakstu valodas stilam, jo šo rakstu valodu veidoja poļu jezuīti. Pēc tam laika posmā no 1755. līdz 1835. gadam tika izdotas aptuveni 40 līdz 50 grāmatas latgaliešu rakstu valodā. Drukāšana notika Viļņā un Polockā. Pirmā latgaliešu ābece tika izdota ap 1768. gadu, pirmā latgaliešu gramatika ap 1817. gadu. Pirmā populāra zinātniskā grāmata iznāca 1832. gadā, un tā bija pamācība par bišu audzēšanu. Pirmā latgaliešu vārnīca iznāca 1858. gadā, bet pirmais kalendārs 1862. gadā. Tad jau pavisam drīz pēc 3 gadiem, jeb 1865. gadā, iznāca latīņu drukas aizliegums Krievijas impērijā, kas gandrīz apstādināja jebkādu latgaliešu literatūras izdošanu un turpinājās līdz pat 1904. gadam. Tas notika tieši tajā laikā, kad pārējā Latvijā piedzīvoja vislielāko tautisko atmodu. Daži norāda uz šo faktu kā vienu no galvenajiem iemesliem, kādēļ radās tik izteikta atšķirība starp attīstību Latgalē un pārējā Latvijā. Šis aizliegums iestājās arī Lietuvā, un tā galvenais iemesls arī bija poļu un lietuviešu īstenotā sacelšanās Krievijas impērijā. Lai gan Latgales latvieši nemaz nebija tajās aktīvi piedalījušies, to rakstība tomēr tika uzskatīta par bīstamu elementu, jeb poļu ietekmes rīku. Latgalē tobrīd bija diezgan daudz poļu,
ko Krievijas impērijas valdība uzskatīja par lielāko draudu. Viņi domāja, ka latviešu burtu drukas aizliekšana, ko lietoja poļi, lietuvieši un arī latgalieši, palīdzēs izvairīties no citiem dumpjiem nākotnē. Starp citu, pašā Polijā šis aizliegums nemaz nestrādāja, bet strādāja Krievijas tuvākajās Inflantijas un Lietuvas teritorijās. Diemžēl Latgalē neizdevās apiet drukas aizliegumu, kā to izdarīja Lietuvā, vienkārši drukājot savas grāmatas blakus teritorijā, uz kuru drukas aizliegums neattiecās. Šajā laikā gan dažas latgaliešu grāmatas tiek pārrakstītas ar roku, tomēr to nebija iespējams veikt nepieciešamajos apjomos. 19. gadsimta beigās latgalieši paši sāk vairāk stāties toreiz vienīgajā pieejamajā augstākās izglītības iestādē, garīgajā seminārā, kur arī radās pirmā latgaliešu inteliģence, kura atteicās no iepriekš lietotā poļu rakstības veida un sāka izstrādāt paši savus latgaliešu rakstības noteikumus. Tā gandrīz uzreiz pēc drukas aizlieguma atcelšanas 1905. gadā sāk izdot pirmo latgaliešu avīzi, kura saucas Gaisma. Vēlāk to aizstāja citas avīzes. Pirmie jaunie rakstības noteikumi tiek izstrādāti un publicēti 1908. gadā. Turpmāk rakstu valodu sāk vairāk balstīt uz centrālajām Latgales izloksnēm, nevis dienvidu austrumu kā iepriekš. 1917. gada 9. maijā rīkotajā Latgales kongresā tika nolemts par Latgales pievienošanos pārējai Latvijai. Pievienošanās paredzēja arī iespējas turpināt lietot latgaliešu valodu. Tika apstiprināts, ka visās valsts iestādēs ir jāpieņem iestāžu un privātpersonu iesniegumu latgaliešu rakstu valodā, un ka pašā Latgales teritorijā visiem ir tiesības lietot latgaliešu latviešu valodas paveidu darba vietās, sarakstēs, sludinājumos un izkārtnēs. Arī Latvijas Saeimā ievēlētie deputāti no Latgales vismaz sākotnēji teica runas latgaliski. Latgales skolās standarta latviešu valoda bija jāsāk mācīt sākot no 3. klases. 1933. gadā tika izdota jauni latgaliešu pareizrakstības noteikumi, kas ar nelielām izmaiņām atsevišķā latgaliešu literātu daļā tiek lietoti vēl šodien. Tos izmantoja arī trimdā, kur šajā ortogrāfijā izdeva aptuveni 130 darbus. Pagājušā gadsimta 20. gadi varētu tikt saukti kā latgaliešu valodas un rakstības ziedu laiki, jo tieši tad Latgales teritorijā tā tika visplašāk izmantota ne tikai sarunā, bet arī izkārtnēs dokumentos, skolās un citos informācijas nodošanas veidos. Citādāk sākās pēc 1934. gada Kārļa Ulmaņa apvērsuma. Tad, lai gan tāda oficiāla pavēle par latgaliešu rakstības aizliekšanu nemaz netika izdota, tomēr tās lietojums sāka strauji samazināties. Latgaliskie uzraksti tika aizvietoti ar latviešu literārās valodas uzrakstiem. 1937. gada atjaunotajā likumā par latviešu pareizrakstības jautājumu kārtošanu tiek pēkšņi, bez nekādas īpašas afišēšanas, izņemts 5. punkts, kurš arī noteica, ka noteikumi par obligāto latviešu literārās rakstu valodas lietošanu neatiecas uz latgaliešu izloksnē lietojamo ortogrāfiju. Notika gan daži protesti sakarā ar to, taču tas neatstāja nekādu vērā ņemumu iespaidu. Dažas latgaliešu grāmatas un, piemēram, kalendārs vēl tika izdoti, bet kopumā bija novērojama lietojuma samazināšanās. Jau drīz 1940. gadā iesākās okupāciju laiks. Pašā sākumā pie padomju okupācijas pret latgaliešu valodu īsti nevērsās. Tika pat atjaunotas kādas agrāk izdotas avīzes. Taču pie pirmajām izsūtīšanām jau tika izsūtīti arī cilvēki, kas bija cieši saistīti ar latgaliešu literatūru un rakstu valodas attīstību.
Tad jau pēc gada iesākās 3 gadu nacistu okupācijas laiks. Sākotnēji nekas īsti nemainījās, bet 1943. gadā, kad Vācijai savā frontē sāka parādīties grūtības, tie sāka pat atbalstīt latgaliešu kultūras pasākumus un valodu. Iznāca gan jaunas avīzes, gan grāmatas. Saka, ka šis laiks izdoto latgaliešu grāmatu ziņā ir pat viens no ražanākajiem, kāds jebkad bijis. Kā iemeslu tam min 2 versijas. Pirmā, ka redzot, ka karā var zaudēt, vācieši centās iegūt pakļauto tautu simpātijas, lai tās tiem palīdzētu karā. Un otrā, ka tas tika darīts ar mērķi pēc iespējas nošķirt latgaliešus no pārējās Latvijas. Droša atbilde zināma nav. Atgriežoties padomju varai, kādu laiku pret latgaliešu valodu nekas netika darīts. Tika izdotas vismaz 3 avīzes. Arī šoreiz tāda oficiāla pavēle, kur tieši minēts latgaliešu rakstības aizliegums, netiek izdota. Bet jau 1956. gadā redzams, ka tika izdota brošūra par vienotas runas, ortogrāfijas un interpunkcijas režīmu skolās, kurā pieminēts, ka skolotājiem, kuri strādā apvidos, kuros runā kādā no dialektiem, ir jāmāca skolēnus vairs nelietot nestandarta valodu un nestandarta rakstību. Tur atrodams arī teikums, kurā teikts: cīņa ar dialektiem jāveic neatlaidīgi, bet taktiski. Tā jau pavisam drīz sāk pārtraukt avīžu darbību, kuras izdod latgaliski. Vai arī, ja darbība netiek pārtraukta, tā pāriet uz standarta latviešu valodu. Kā pēdējais darbs, kas izdots latgaliešu rakstu valodā Latvijas teritorijā, ir 1960. gada kolhoza kalendārs. Tad varētu teikt, ka iestājas otrais neoficiālais latgaliešu drukas aizliegums, kas ilgs līdz pat padomju varas beigu posmam, 80. gadu beigās. Pēc tam jau 1990. gadā tika dibināta Latgales kultūras centra izdevniecība. Pamazām atkal sāka iznākt dažāda literatūra latgaliski, notika valodas pētījumi un attīstība. 2000. gada 1. septembrī tiek pieņemts jaunais Latvijas Republikas valsts valodas likums, kura 3. panta 4. punktā rakstīts: valsts nodrošina latgaliešu rakstu valodas kā vēsturiska latviešu valodas paveida saglabāšanu, aizsardzību un attīstību. 2007. gadā tika pieņemti jauni latgaliešu rakstības noteikumu. To fonoloģiskās sistēmas pamatā ir Jasmuižas, Vārkavas, Vidmuižas, Viļānu, Sakstagala, Ozolainas, Makašānu, Dricānu, Gaigalavas, Nautrānu, Bērspils un Tilžas izlūkšņu fonoloģiskā sistēma. Šī latgaliešu rakstu valodas gramatika atbilst lielākās daļas Dienvidlatgales un Viduslatgales izlūkšņu gramatiskajai sistēmai. Vārdu krājumā tika iekļauti vārdi no visām Latgales izloksnēm. Jāatzīst gan, ka ir daļa latgaliešu rakstu valodas lietotāji, kuri nevēlas atzīt šos jaunos rakstības noteikumus, un tie paliek pie vecākajiem pirmskara rakstības noteikumiem. Kā redzamākā atšķirība starp šiem 2 noteikumiem ir veids, kā tiek pierakstīts divskanis o. Tomēr lielākoties tiek lietoti jaunākie rakstības noteikumi. 2021. gadā pieņemtajā Latviešu vēsturisko zemju likumā 4. pantā ir šādi punkti. Valsts un attiecīgās pašvaldības nodrošina latgaliskās identitātes un kultūra vēsturiskās vides saglabāšanu un ilgtspējīgu attīstību, to starp veicinot latgaliešu valodas kā latviešu valodas paveida apguvi, tai skaitā izglītības iestādēs, un lietojumu publiskajos pasākumos un ikdienas darbā, kā arī atjaunojot un vidē izmantojot vietvārdus latgaliešu valodā, tai skaitā ceļazīmēs, vietu un ielu nosaukumos. Un otrs punkts.
Valsts veicina latgaliešu valodas kā latviešu valodas paveida un lībiešu valodas lietošanu informatīvajā telpā, it sevišķi sabiedriskajos elektroniskajos plašsaziņas līdzekļos. Tā kā šeit arī atrisinās ilgais jautājums par latgaliešu valodu, tā tiek atzīta un tiek aicināts veicināt tās lietošanu. Protams, tajā pašā laikā, kā jau raidījuma sākumā minēts, jāatceras, ka latgaliešu valoda ir arī latviešu valoda, un tās nav viena otrai pretnostatāmas. Bet kāpēc vispār ir situācija, kurā daļai latviešu negribās atzīt latgaliešu valodu? Parasti, kā vienu no galvenajiem iemesliem, kādēļ nevajadzētu pieļaut latgaliešu valodas oficiālo atzīšanu, piemin to, ka tas tikai veicinātu šķelšanos latviešu sabiedrībā, vai pat novestu pie Latgales atdalīšanās no pārējās Latvijas. Kā viens no piemēriem, kur kas tāds reāli noticis, ir Čehoslovākija, kas bija valsts, kura radās pagājušā gadsimta sākumā un iekļāva sevī divas valodnieciski tuvas etniskās grupas – čehus un slovākus. Čehu-Slovākijas konstitūcijā gan čehu, gan slovāku valodas bija noteiktas kā oficiālās. Šī valsts pastāvēja aptuveni 75 gadus, un lai gan šo tautu starpā nenotika nekādi fiziski konflikti, beigu beigās Slovāku puse izvēlējās par labu atdalīšanās procesam no kopējās valsts. Vērojot čehu un slovāku vēsturi, patiešām redzamas savas paralēles ar situāciju starp latgaliešiem un pārējiem latviešiem. Tomēr ir arī ievērojamas atšķirības. Latgale no pārējās Latvijas bija nošķirta aptuveni 300 gadus, bet Slovāki no Čehiem aptuveni 1000 gadus. Tāpat Čehijai un Slovākijai pirms tam vispār nebija tāda kopējas valsts pastāvēšanas laika, pirms to apvienošanās pēc Pirmā pasaules kara. Latgales un pārējās Latvijas gadījumā vismaz bija šis kopējais Livonijas periods, un tikai vēlāk poļu un pēc tam Krievu valdības atdalīja šos reģionus. Pie tam viens no galvenajiem motīviem, kāpēc Čehija vispār vēlējās apvienoties ar Slovākiju, pēc Pirmā pasaules kara bija tas, ka Čehijā dzīvoja liels vāciešu skaits. Tie veidoja aptuveni trešdaļu no Čehijas iedzīvotājiem. Pievienojot sev Slovākus, Čehija vēlējās mazināt vācu īpatsvaru valstī. Līdzīgi motīvi bija arī Slovākijai, tikai pie viņiem vācu vietā bija ungāri. Vēlāk pēc Otrā pasaules kara šis iegans sāka zaudēt savu aktualitāti, jo liela daļa vāciešu pameta Čehiju. Un šeit vēl neliela piezīme. Vāciešu situācija pirmskara Latvijā nav tik līdzīga kā Čehijā, jo Latvijā vācieši nepārsniedza 10% no kopējā iedzīvotāja skaita, pat ja netika pieskaitīti klāt Latgales iedzīvotāji. Tomēr ir arī pozitīvi piemēri, piemēram Norvēģijā, kurā jau vairāk kā 100 gadus pastāv divas atšķirīgas rakstu tradīcijas. Bukmola, jeb grāmatu valoda, kuru lieto 85 līdz 90% norvēģu, un kura savā rakstības veidā vairāk atgādina dāņu rakstu valodu, un nīnošk, jeb jaunnorvēģu valoda, kuru lieto aptuveni 10 līdz 15% Norvēģijas iedzīvotāju, un kura vairāk līdzīga norvēģu dialektiem, kurus lieto Norvēģijas rietumos. Norvēģijā pašā par sevi pastāv ļoti daudz dialektu, kuriem nav savu rakstu valodas, tomēr cilvēki tajos vēl runā. Tāpat arī dāņu valoda savā būtībā ir gana līdzīga norvēģu valodai, vismaz savā rakstu formā. Norvēģijā cilvēkiem ir iespēja izvēlēties, vai tie vēlas lietot bukmolu vai nīnošk, un visus šos 100 gadus tas tā arī nav radījis nopietnas problēmas. Lai gan ir dzirdēti atsevišķi incidenti, kad nīnošk rakstu valodā sarakstītās grāmatas ir tikušas dedzinātas. Mūsdienās Norvēģiem skolās ir iespējams pašiem izvēlēties, vai tie vēlas lietot bukmolu vai nīnošk rakstību.
Interesanti, ka nīnoršk lietotāju procents Norvēģijā ir diezgan līdzīgs latgaliešu valodā runājošo procentam Latvijā. Tāpat kā pozitīvs piemērs jāatceras jau pieminētais Latvijas Pirmās republikas laiks līdz Ulmaņa apvērsumam, kad latgaliešu rakstu valoda jau tika oficiāli lietota Latgales teritorijā. Mūsdienās latgaliešu valodā tiek izdotas grāmatas, mūzika, filmas un teātra izrādes. Regulāri tiek publicēti raksti latgaliešu kultūras ziņu portālā internetā. Vietām parādās arī ceļazīmes latgaliešu rakstu valodā, kā arī dažādi publiski uzraksti un izkārtnes. Ir pat banka, kuras bankomātos iespējams izvēlēties latgaliešu valodu. Vairākās skolās Latgalē iespējams apgūt latgaliešu rakstu valodu kā izvēles priekšmetu. Oficiālās sarakstēs un dokumentos latgaliešu rakstu valoda gan pagaidām tiek lietota pavisam reti. Toties ir interneta vietnes, kur notiek gan aktīvas neformālās sarakstes tajā. Nākotne rādīs, cik efektīvi būs pašreizējie pūliņi latgaliešu valodas un kultūras saglabāšanā. Ir cilvēki, kas saka, ka tagad jau ir par vēlu, un ko tādu vajadzēja sākt jau pirms 30 gadiem. Jāpiekrīt, ka ar pašreizējiem sasniegumiem vēl nav gana. Ja tiešām cilvēki vēlas redzēt latgaliešu valodu saglabātu nākotnē, jādara ir vēl vairāk, īpaši jau izglītības jomā. Tad novēlēsim visu to labāko, jo, ja iznīks latgaliešu valoda, pazudīs arī daļa no latviešu valodas. Kādā no nākotnes raidījumiem noteikti apskatīšu tuvāk pašu latgaliešu valodu, bet pagaidām tas arī būtu viss. Ja interesē šis raidījums, iesaku abonēt manu kanālu, apskatīt citus ierakstus tajā un padalīties ar šo video tālāk. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!